producentu grupa Septiņi piedāvā kaislīgākais šīs vasaras piedzīvojums. Traiski joki, dziesmas un danči. Koncertu uzvedumā Nerātnā vasaras nakts. Artis Robežnieks, Anmarī, Mārtiņš Brūveris, Ieva Pļauniece, Kārlis Reijers, Rūta Dūduma, Atis Auzāns un Nerātnais orķestris. Pierādīsim, ka esam viena karsta sinīga tauta. No 29. jūnijā Tukumā, Alūksnē, Limbažos, Saldū, Jelgavā, Ikšķilē un Kuldīgā. Nerātnā vasaras nakts!